Re, viss ēters ir te! Slepošana, improvizēts mīnu lauks, tuneļa un ūdens tilpas pārvarēšana bija tikai daži no pārbaudījumiem, kurus šodien Jelgavas novada Tīsos pieveica sacensību vīru spēles dalībnieki. Sacensības Latvijas Patriotu nedēļā 15 gadu laikā jau kļuvušas par tradīciju, kas skolēniem kaut mazliet ļauj sajust karavīru ikdienu. Ir. Kadreizējā Tīsu armijas bāze Jelgavas novadā šodien ir sacensību vieta vīru spēlēm. Komandā trīs puiši un viena meitene, kuriem kopā jāpārvar 25 visdažādākie šķēršļi. Labāk, kreisā. Šo trasi viens pats nemaz nevar veikt. Tikai tad, ja tev ir kas palīdz, tā ir sadarbošanās, tas ir komandas darbs un otrām kārtām pārbaudīt dalībniekiem uz visādām fobijām. Kam ir bail no augstuma, redzējām šķērslis, kur jāuzkāp pietiekam augstu, viņš vēl sāk šūpoties. Tad ir fobijas no slēgtām telpām, ir ļoti daudz tuneļi, tad iespēja pārliecināties. Apmēram pēc pusstundas komanda tuvojas finišam. Pēdējā posmā komandai jāpārvietojas nesot visai smagu kasti, kas nav viegli pat stiprākajiem puišiem. Tomēr šķērsojot finišu līniju, nogurums mīs ar gandarījumu par paveikto. Kāds tad ir sajūtas? Apmēram pusstundas? Ļoti labas, varētu vēl vienreiz doskriet. Enerģijas pietikt? Protams. Un kurš tad bija grūtākais uzdevums? Grūtākais? Man liekas, tas pēdējais ar kasti, kur Jānis. Jo tur tev esi viss piekus un jāceļ divatā vēl munīcijas kasti un jāskrien vairāk, nu, lielāks gabals. Tad jāzlien caur ūdeni un Jānis viņu atpakaļ. Bet jūs bijāt iepriekš jau šo maršrutu tā kā trenējušies tieši tādu, kad... Nē, nebijām. Patīk šitas, esmu gatava vēl kaut kur tādos piedalīties un... Bet var iedomāties, nu tā, iztēloties galvā, kad tu esi tas 18. Gadā karavīri, kā skrēji arī par... Nē, es tagad pateicāt, es nevaru iedomāties, nē. Sacensības vīru spēles Patriotu nedēļā notiek jau 15 gadus. Ēriks Griņevits, kurš jau ne pirmo gadu desmitu darbojas ar bērniem, RTV stāst, ka ideja radusies, lai skolēni kaut nedaudz sajustu Latvijas brīvības cīnītāju ikdienu 1918. Gadā. Bet vai jūs prāt, tas patriotisma gars jauniešos ir vairojies? Pēc notikumiem Ukrainā viennozīmīgi. Ja līdz tam brīdim bija tāds tā kā atslābuma brīdis un visi bija pieraduši, kad viss ir labi un tā visi turpināsies mūžīgi. Tad šie notikumi Ukrainā lika saprast gan mums, gan jauniešiem, kad nu, mēs dzīvojam tādā laikmetā, kad droši nevar būt nekad. Tas liek sapurināties, tas liek meklēt izaicinājumus, nu, mēs viņiem to arī piedāvājam šeit. Sacensībās atšķirībā no iepriekšējiem gadiem šogad piedalījās tikai Elejas vidusskolas 3. Līdz 12. Klašu komandas. Kuras komandas savās vecumgrupās būs uzvarētājs, jaunieši uzzinās Latvijas dzimšanas dienai veltītajā pasākumā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.